Labdien! Kultūras ministra vēl nav no tiem, kam jābūt, bet domāju, ka sāksim sēdi. Šodien 5 ministri neatliekamos komandējumos. Aizsardzības ministrs Gruzijā, ārlietu Briselē, finansu Briselē, satiksmes Kazahstānā un veselības Šveicē. Par darbu kārtību, vai ir kādi precizējumi? Lūdzu, Gerhardt kungs. Paldies, ministrs prezidents kungs. Man būtu priekšlikums 6.2. Tas ir informatīvais ziņojums par neformālo Eiropas Savienības ministru, kur atbildīgi par pilsētu attīstības jautājumiem padomu. Viss saskaņots ar visām iesaistītajām institūcijām un varētu iekļaut tā sadaļā. Nav nekas tāds, kas būtu mums jāzina. Nu, tur ir runa par tālāko pilsētu attīstību, kas būs Eiropā svarīgi, cik liels pilsētas, cik mazs. Labi, nav iebildu. Ar visiem saskaņots. Lūdzu, Dacē. Jā, mums ir aicinājums iekļaut 551 A daļā, jo par to vienu vārdu, par kuru vakardien mums bija debats koalīcijas padomē, šī korekcija ir veikta un koriģētā versija ir ielikta. Tas ir 1.17. Ā, tas atvainojos, tas ir 5.5. Sadaļa. 5.5.1 ir noteikumi, nosaukums programmai. Jā, es atvainos 5.5.1 programmu, jā. Man vienkārši nav atvērts. Nav iebildumu. Paldies, ieli ir ielikta. Jo vēl vien, tad mums ir arī saskaņots slēgtās daļas jautājums par pozīciju Eiropas Savienības izglītības jaunatnes kultūras sporta ministru padomē. Un vienkārši piedāvājums to arī likt tā daļā. 7.1, jā. Tur arī nav nekas, kas mums būtu īpaši uzklausāms, jo labi, nav iebildumu. Dūklaukums. Es arī lūgtu iekļaut par neformālo lauksaimniecības zivsaimniecības ministru padomes sēdi, nu kā jau neformālā sēde, tur ir daži diskusija jautājumi, mēs esam saskaņojuši pozīciju. Nav nevienam nekādu iebildumu. 6.3 tas ir, jā. Un gribētu arī lūgt 7.2, tas ir satiksmes ministrijas, arī Eiropas Savienības transporta, telekomunikācija un enerģētika ministrijas padoma 26. Maijā arī viss ir saskaņots. Un atbalstīt ir viņa pozīcija. Nav nekāda iebildumu. Satiksmes ministrijas kolēģi, jā, lūdzu. Jā. Sadurs, kungs. Ministrs prezidents kungs, man ir lūgums attiecībā uz punktu 1.19, kas ir 8.1.2 sam. Esam veikuši visus precizējumus un saskaņojumus, par ko vakar bija runa, un nav iebildumu un lūdzu iekļaut ādaļā. Nav neviena. Kam iebildumu diskutēt nav ieradušies. Nav. Un tad vēl, ja drīkst, jautājums 6.1, kas ir informatīvais ziņojums par neformālo kosmosa padomi, arī ir visi saskaņojumi un lūdzu arī iekļaut. Arī nav ko mums pastāstīt. Lūdzu? Nav ko mums pastāstīt. Nu, patiesībā par kosmosu jau var runāt bezgalīgi ilgi. Tas gan. Jā. Nav iebildumu nevienam. Labi, paldies, tad mēs. Un tad vēl arī lūdzu pozīcijas 7.3 un 7.4. Tas ir izglītības jaunatnes kultūras un sporta ministru padome un konkurētspējas ministru padome. Arī pozīcijas saskaņotas iebildumu nav. Nav iebildumu. Paldies. Paldies. Tad sākam par A sadaļu ar visiem papildinājumiem, kas tagad tik ienest iekšā. Vai ir kādi jautājumi, ir iebildumi? Nav? Paldies. Esam akceptējuši visu A sadaļu. Tātad jautājums 2.1. rīkojuma projekts par ministra kabineta atzinības rakstu piešķiršanu kultūras ministru.
Es aicinu atbalstīt ministru kabineta apbalvošanas padomes priekšlikumu un piešķirt ministru kabineta atzīmes rakstu Latvijas goda konsulam Vācijas Federatīvajā republikā doktoram Johannesam Georgam Klēsenam par ilgadēju nozīmīgu devumu Latvijas un Vācijas attiecību stiprināšanā. Un priešlikums ir, ka šo atzinības rakstu pasniedz ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Paldies. Jautājumi nav? Akceptējam. Paldies. Nākamais ir 3.1. Koncepcijas projekts valsts aizsardzības koncepcija. Rihards, aizsardzības ministrs. Jā, kolēģi saskaņā Nacionālās drošības likuma prasībām. Valsts aizsardzības koncepcija izstrādā aizsardzības ministrija, izskata ministra kabinets un Saeima apstiprina līdz savas otrās darbības gada 1. Oktobrim. Un kopumā tad 2016. Gada koncepcija ietver veicamo uzdevumu un pasākumu kopumu, lai pienācīgi reaģētu uz drošības izmaiņām reģionā un spētu novērst draudus Latvijas drošībai. Un arī šajā dokumentā pamatā tiek uzsvērta sabiedroto lomu nacionālās aizsardzības veicināšanā sabiedroto spēku klātbūtni Latvijā nepieciešamību, kā arī nacionālo spēju pilnveidošana un visapturošu pieeja valsts aizsardzībai. Un es varbūt arī lūkšu tad Garisonu valsts sekretāru Garisonu kungu nedaudz ieskicēt tās galvenās tēmas. Galvenās. Jā, labdien, Jānis Garisons. Tātad valsts aizsardzības koncepcija pirmkārt norāda uz to, ka drošības situācija reģionā diemžēl nemainīsies uz labo pusi, tādēļ mums ir jāņem tas vērā un attiecīgi attīstot savas spējas un jādomā par to, kādā veidā mēs redzam atturēšanas faktoru. Un tātad valsts aizsardzības koncepcija definē trīs galvenos principus valsts aizsardzībā. Tie būtu valsts rīcības spēja un griba, atturēšanas politika un nacionālās pašaizsardzības spējas kā daļa no kolektīvās aizsardzības. Un attiecīgi tad katrā no šajām sadaļām valsts aizsardzības koncepcija tad arī dod skaidrojumu konceptuāli ieskicēt tās lietas, kas būtu svarīgi darīt, ieskaitot starpinstitūciju sadarbību, izlūkošanas spēju stiprināšanu, decentralizētās komandu vadības veidošana un, protams, patriotismu stiprināšana caur jaunsardzī un zemessardzi. Attiecīgi pēc šīs koncepcijas apstiprināšanas valdībā tā tiks virzīta uz Saeimu, un ja Saeima apstiprina, tad mēs arī precizēsim valsts aizsardzības plānu un valsts aizsardzības operatīvo plānu. Paldies. Paldies. Ir kādi jautājumi? Nav ministriem jautājumi. Paldies. Akceptējam. Tālākais jautājums – informatīvais ziņojums par Latvijas Republikas nacionālā ziņojuma par cilvēktiesību situāciju izskatīšanu apvienoto nāciju organizācijas vispārējā periodiskā pārskata otrā ciklā 2016. Gada 26. Janvārī ārlietu ministrijas vārdā. Kārlis Šadurskas, izglītības ministrs. Jā, kolēģi, informatīvajā ziņojumā ir apkopota informācija par Latvijas nacionālā ziņojuma par cilvēktiesību situāciju izskatīšanu ano vispārējā periodiskā pārskata darba grupas sesijā Ženēvā šī gada 26. Janvārī. Tur notika arī diskusija, kur ano dalībvalsts izteica savu vērtējumu par cilvēktiesību situāciju Latvijā, kā arī sniedza juridiski nesaistošas rekomendācijas. Ziņojumam pievienots arī Latvijas viedoklis par šīm rekomendācijām. Un šis viedoklis Latvijai līdz 30. maijam jāiesniedz ano cilvēktiesību padomei, kura to tad ar lēmumu apstiprinās Jāņu dienā. Un, ja ir vajadzīga sīkāka detalizēta informācija, tad es gribētu lūgt ārlietu ministrijas kolēģi noziņot. Ir ministriem nepieciešama? Nu, tieslietu ministram? Jā, kolēģi, mēs arī pozitīvi vērtējam kopumā šo informatīvo ziņojumu. Tomēr saskaņā ministra kabineta kārtības rulē mēs savus papildus apsvērumus gribam publiski paust un pievienot protokolam, uzsvarot
to, kas ir ļoti labs šajā ziņojumā, un uzsverot to, kas, mūsuprāt, rada bažas par nepareizām interpretācijām. Saskaņā kārtības rulu man tas jānolasa. Lūdzu. Saskaņā ministra kabineta kārtības ruļa 193. Pantu iesniedzam savus papildu apsvērumus par 2016. Gada 24. Maija sēdes darba kārtības 4.1 punktu informatīvais ziņojums par Latvijas Republikas nacionālā ziņojuma par cilvēktiesību situāciju izskatīšanu apvienoto nāciju organizācijas vispārējā periodiskā pārskata otrajā ciklā 2016. Gada 26. Janvārī. Atzīstot sagatavoto Latvijas Republikas viedokli par rekomendācijām par kopumā atbalstāmu un īpaši novērtējot sagatavoto noraidošo viedokli par rekomendāciju aizliegt latviešu leģionāriem 16. Martā pulcēties Rīgas centrā, noraidošo viedokli par rekomendāciju likumos noteikt partnerības formas viena dzimuma pāriem, kā arī noraidošo viedokli par rekomendācijām liberalizēt valsts valodas politiku un naturalizācijas kārtību. Tomēr vienlaikus paužam bažas par sagatavoto Latvijas viedokli attiecībā uz vairākām rekomendācijām. Pirmkārt, par atbalstu rekomendācijai izvērtēt iespēju atcelt Latvijas atrunas attiecībā uz konvenciju par bēgļu statusu. Mūsuprāt, konvencijai pievienotās Latvijas atrunas ir pamatotas un tās nebūtu pārskatāmas. Otrakārt, par atbalstu rekomendācijai pārbaudīt grozījumus izglītības likumā, kuros dots uzdevums tikumiski izglītot bērnus saskaņā satversmes vērtībām, ietekmi uz cilvēktiesību īstenošanu un vārdu brīvību. Mūsuprāt, Latvijai būtu jānoraida ārvalsts centieni izdarīt ideoloģisku spiedienu uz Latvijas sabiedrību un apšaubīt satversmē nostiprinātās vērtības. Un visbeidzot, treškārt, bažas rada viedoklis par atbalstu vairākām rekomendācijām, kas paredz termina dzimuma identitāte iespējumu ietveršanu Latvijas normatīvajos aktos. Mūsuprāt, šis termins ir saistīts ar konkrētu ideoloģiju, kas uzskata, ka cilvēka dzimums nav visbioloģiski noteikts, bet gan mākslīgi sociāli konstruēts un saistīts ar cilvēka pašidentificēšanos. Šādas ideoloģizētas terminoloģijas ietveršana Latvijas normatīvos aktos nebūtu atbalstām. Tieslietu ministrs Dzintars Rasnečs, vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Kaspars Gerhards. Paldies par uzmanību. Paldies, mēs to pievienojam. Vai vēl ir jautājumi par pašu ziņojumu? Nav ministriem jautājumu. Paldies, pieņemam zināšanai. Nākamais jautājums 5.2. Protokola lēmuma projekts ministra kabineta vēstule apņemšanās vēstule sniegt finansiālu atbalstu kamārta projekta FPA 664591 realizācijai saskaņā ar programmas apvārsnes 2020 nosaukumu Videspreid 01-2016-2017 tīmīgi S2. Kārlis Šadušs informē. Godā tie kolēģi, lai nodrošinātu šī projekta tālāku virzību un, kā mēs ļoti ceram, apstiprināšanu, ir nepieciešams nodrošināt ministru kabineta vēstules parakstīšanu, kas nepieciešama programmas apvārsts 2020 minētās apakšprogrammas projekta viedoma materiāla pētījuma un tehnoloģiju pārneses ekscelences centrs, saīsinājumā no angļu valodas kamart, pieteicējam Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtam, tādējādi apliecinot, ka Latvijas valdība garantē līdzvērtīgu pētniecības un attīstības infrastruktūras ieguldījumus šī projekta pieteicējam. Un biznesa plāna apstiprināšanas gadījumā, tad, lai no Eiropas Savienības pētniecības un inovāciju programmas apvārsnes piesaistītu 15 miljonus eiro. Līdz ar to mums ir jāgarantē otra šī finansējuma daļa, kuru veido gan atbilstošā
darbības programmas izaugsme un nodarbinātība 111 specifiskā atbalsta mērķa palielināt Latvijas zinātnisko institūciju pētniecisko un inovatīvo kapacitāti un spēju piesaistīt ārējo finansējumu, ieguldīt cilvēku resursos un infrastruktūrā. Un vēl daļu veido arī Cietvielu fizikas institūta līdzfinansējums. Ja šāda Latvijas valdības vēstule netiek saņemta līdz 31. maijam Eiropas komisijā, tad faktiski komisijā šis projekts netiek skatīts un netiek īstenots. Koalīcijas fondu darba grupā mēs esam vienojušies, ka minētajā specifiska atbalsta mērķī mēs esam jau iezīmējuši Cietvielu fizikas institūtam šo nepieciešamo finansējumu, un mums bija vienošanās, ka izglītības zinātnes ministri virza šo jautājumu ministru kabineta sēdē, un tāpēc es aicinu kolēģus uz pozitīvu šī jautājuma risināšanu. Un šis protokola lēmuma projekts ir saskaņots bez iebildumiem ar Finanšu ministriju un Ekonomikas ministriju, un tur bija daži ierosinājumi, ko mēs esam ņēmuši vērā. Protokola lēmuma projekts nedaudz būs jāpamaina. Pēc valsts kancelēja varbūt pateiks, kas lūdzu. Jā, mums ir priekšlikums gan protokola lēmumu precizēt, gan arī pašu garantijas vēstules saturu precizēt. To varētu valsts kancelēja kopīgi ar izglītības ministriju līdz došanas premjeram parakstīšanai brīdim. Viens ir protokolā, kad nevis pieņem vēstuli, bet atbalsta vēstuli, tad pašā garantijas vēstulē ir jāprecizē un korekti jānorāda likuma nosaukumu, kas nav izdarīts. Papildus vēl ir garantijas vēstulē noteikts, ka ministru kabinets veiks šo te procesu uzraudzību. Mums prāt, ka pareizāk būtu garantijas vēstulē rakstīt, ka procesu uzraudzību veiks nozares ministrija, kas administrē attiecīgo publisko finansējumu, tā ir izglītības ministrija, jo kabinets jau nevar veikt dienā šo te uzraudzību. Un plus vēl kabineta vēstulē ir šajā garantijas vēstulē norādīts, ka finansējums tiek piešķirts bez jebkādiem nosacījumiem. Savukārt, iesniedzot šo te garantijas vēstuli, izglītības ministrija pavadvēstulē norāda, ka tā garantija būs spēkā tikai tad, kad šis te institūta biznesa plāns, šis te projekts tiks atbalstīts. Līdz ar to garantijas vēstulē arī šis nosacījums būtu jāietver. Un papildus vēl ir mēs vēršam uzmanību uz to, kad projektam, iesniedzamajiem dokumentiem kabinetā būtu bijis labi, ja būtu pievienots pašā Latvijas universitātes šitā Cietvielu fizikas institūta garantijas vēstule, ka viņi apņemās šos te 2 miljonus sekt no pašu finanšu līdzekļiem, vai šī garantijas vēstule nav, tad vismaz protokolā to fiksēt, jo pretējā gadījumā valsts uzņēmums ne tikai par sevi šo te garantiju 13 miljonu, bet arī 2 miljonus par institūtu. Paldies, tos precizējumus izdarīsim. Man ir tikai viens jautājums par to, vai mums ir jāpievieno šī Cietvielu fizikas institūta vēstule, jo būtībā tā ir mums lieta. Varbūt iedodām vārdu Šternberga kungam, kurš izstāstīs, kādi šī projekta iecer, viņš arī pateiks, un tas būs protokolā. Bet varbūt, ka Lēņas kundze var nokomentēt. Mēs varam tad attiecībā par šo apņemšanu, tad ir būtiski kabinetam zināt un pieņemt zināšanai, ka līdzfinansējums no Cietvielu fizikas institūta puses tiks nodrošināts. Mēs to arī ar Štenberga kungu esam pārunājuši. Ja to ir iespējams fiksēt protokola lēmumā, tad to mēs attiecīgi arī varētu fiksējam protokola lēmumā. Jā, lai mēs tehniski esam šos te jautājumus sakārtojuši. Paldies. Varbūt pāris vārdiem, jo šis bija labs piemērs par ministru sadarbības starp izglītības un ekonomikas ministru. Paldies, kas nekavējoties metās risināt šo jautājumu. Paldies arī ministru prezidenta kungam un abiem ministriem, kas tiešām ir ļoti patīkam mums to dzirdēt un redzēt. Par pašu projektu. Tas ir projekts, ko organizē Eiropas komisija, lai attīstītu, var teikt, kopīgo Eiropas industriju un ar tehnoloģijas transferiem arī katrā valstī. Un tātad jāmeklē ir partneris no augsti attīstītas valsts. Šai gadā ir Zviedrija, ko mēs ar aktīvu strādājam. Tātad viņiem šie rādītāji ir ļoti labi. Un pamat idejas ir tātad attīstīt tehnoloģijas pārnesi, pamatā ierīce, mēs esam materiāli zinātnieki enerģētikai, fotonikai, un tad galvenie uzdevumi ir tāda, pirmkārt, mēs nodibinām šo iemācamies no Zviedriem to biznesa plānā, kā tās lietas būtu optimāli jādara. Otrkārt, mēs uz šī pamata, ko jūs tagad iedodiet mums to garantijas vēstuli, attīstam atklātas pieejas laboratoriju šeit,
Latvijā, bet tā ir arī, viņi ir tiek arī pagarināti, var teikt, uz Baltijas jūras reģionu, tā skaitā arī uz Zviedriju. Un viena ideja ir tāda attīstīt tādu Rīgas-Zviedrijas asi sadarbībai, kas pāri iet, teiksim, saistīt tā kā Hantelē mūsu divas valstis ar Stokholmu saucamo vēlēju. Un ko mēs vēl darām? Mēs, protams, iegūstam no horizonta 15 miljonu, kur Latvija ir iemaksājusi, tātad visai smuku naudiņu, tad atgūstam to atpakaļ. Un reizē arī tā kā šī nauda ir tikai domāta faktiski atalgojumiem, tātad mēs ar Latvijas budžetā no tiem nodokļiem atdodam apkaļ apmēram 5 miljonu naudu Latvijas budžetā. Un reizē mēs atslogojam arī izrēmu budžetu, kas būtu vajadzīgs mūsu zinātniskās kapacitātes attīstībai. Nu, tie galvenie projekta tātad mērķi un uzdevumi, ko mēs izdarīsim, un mēs arī gribam prikt ar laukā no Innovation Scoreboard, kas ir no pēdējās vietas Latviju tomēr izbīdīt ārā. Tas ir tāds ģenerāls uzdevums. Paldies. Paldies, lai jums veicas vēl ar uzvarēšanu. Paldies. Jā, tas mūsu jautājumu kādu ministriem nav? Lūdzu. Komentārs. Jā, ekonomikas ministrija, kā ministrija, kas ir viena no koordinātāriem inovāciju jautājumā, tiešām ārkārtīgi pozitīvi raugās uz šo notikumu attīstību, un te ir vairākas dimensijas tam visam. Protams, tā pirmā ir tas, kad Cietvēl fizikas institūts jau kādu brīdi atpakaļ saņēma šo starptautisko ekscelences novērtējumu, un kā nākamais solis ir šī te Cietvēl fizikas institūta spēja startēt starptautiskā programmā šajā te Horizon 2020 līmenī, un man liekas, ka tas ir liels būtisks apliecinājums tiešām Latvijas inovāciju attīstīt spējai, tā kā ekonomikas ministrija tādēļ arī atbalstīja šo te projektu, un, protams, trešā dimensija, kas man kā ekonomikas ministram liekas ārkārtīgi svarīgi, ka mēs daudz vairāk attīstam NB8 formātu, ir vēstību Baltijas un Ziemeļvalstu sadarbības formātu, jo es šeit redzu vislielāko pamatu inovāciju izaugsmē nākotnē tieši šajā sadarbības formātā. Tā kā es gribu teikt, šis ir lielisks projekts, un es nezinu, mēs to noteikti nevaram nosaukt par pavasaru bezdalīgi drīzāk, jo tas ir tāds liels gulbis, ja, kas šeit ir noticis par savu projektu apjomu. Tā kā es tiešām pozitīvākais vērtējums šajā lietā. Jā, pozitīvs atzinums no viņiem. Paldies, akceptējam. Paldies. Tā, atklātā daļa ir izsmelta. Lūdzu, pārējām pie slēgtās daļas.